Labrīt, Džakarta! Labrīt, labrīt, kolēģi! Sveicu rīta panorāmas svētkos! Nu, mēs tieši tāpat gribējām tevi apsveikt. Kā jūties šobrīd? Kā tev rīts? Jau laikam diena ieskrējusies, jā. Jāpastāsta par cik ir pulkstens. Bez 10:12 gandrīz. Rīts ir iesācies darbīgi, mums ir jāmaina viesnīcā numuriņu, tāpēc tajā pašā mēs palikt nevaram. Nebija plānots, ka mēs paliksim vēl ekstra dienu, jo lidojums mums ir paredzēts rīt, lidojums uz Manilu. Tas, kas bija paredzēts šodien, jau diezgan ātri tika izpirkts. Iespējams, tur arī daudz latviešu jau varētu būt aizlidojuši, bet Latvijas basketbola izlase jau ir lidostā un iespējams jau kur katru brīdi ar čarter reisu dosies uz Filipīnu galvaspilsētu. Tā kā mums vēl gana daudz jāpastrādā sporta studijai, arī šodien pirmais raidījums, tā kā līdz agrē rīta stundai nācās arī sēdēt pie datoru, lai parādītu, kā tad mums šeit iet Džakartā. Jā, to noteikti arī Raimonds mums šeit rādīk pa laikam, kā jums iet Džakartā, bet Raini, tu esi viens no rīta panorāmas, nu piedod, bet veterāniem, pieredzes bagātākajiem noteikti, kolēģiem. Kā tu domā, kas ir nu, tā zelta maliņa rīta panorāmai? Nezinu, man daudz cilvēki jautā, kā tu vari piecelties no rītiem tik agri. Jūs neesat normāli cilvēki un tā tālāk un tā tālāk. Un to es daudzreiz dzirdējis un izjūtas, protams, arī uz savas ādas, ka tev pēc tam visu dienas garumā vēl kaut kas ir jādara. Un kad brīvā brīdī tev uznāk miegs nedaudz, bet tur slēpjas kaut kāds ļoti mistisks šarms tajā rīta stundā, kad tu modini tautu ar jaunumiem. Jā, tu celies vēl ātrāk pirms raidījuma, lai visu sagatavot un vai vēlāk vakarā iegulēt. Bet jā, nu tā sajūta nodot skatītājiem svaigu un interesantu informāciju. Un tu zini, ka cilvēki ar tevi kopā mostas un ir gatavi sākt jaunu dienu. Tas, man liekas, ir tā maģiski. Iedomājies rīta kafija. Mūsu draugi, kā bieži vien mūs nosauc, es tevi nepazīstu, bet mēs mostamies kopā. Tā kā tā ir tā maģija un prieks to darīt. Pilnīgi noteikti pievienojos un nevar pat vairāk neko piebilst. Un tāpēc mēs tagad stafetes veidā nodosim tevi, Raimondam. Atā, Reini, atā. Dublis numur divi stafeti ir pārņemt. Reini, kādas tad ir pirmās sajūtas jau pirmdienas rītā Džakārtā? Kā jau pats minēja, nu, nebija plānots jums palikt tik ilgi, un arī varbūt jāapmaina plānu, bet nu, ir jau nosēdusies tā sajūta, ka Latvijas valstsvienība ir paveikusi ko tiešām vēsturiski. Vakar pa viļņiem bija tas brīdis, kad pēc spēles tu saproti, tu esi preses konferencē un tu gaidi un saproti, ka hei, mēs runājam par pasaules top 8 labāko komandu. Un tas ir neticami. Īpaši domājot par to, kas bija pirms tam aprīļa beigās, kad tiešām tu skaties tos pretiniekus, kas būs mūsu grupā, kur likās nu, Francija, Kanāda. Jā, forši, ka mēs debitējam pasaules kausā, bet pret šādiem pretiniekiem un ko mēs varētu likt pretī, kad ar Porziņas nespēlēs un tā tālāk. Pēc tam mums Dairis Bertāns izkrīt arī likās ļoti svarīgs atslēgas spēlētājs ir izkrīts, bet par spīti tam mūsējie ir pasaules top 8. Un ik pa brīdīm, protams, tā, ka tev jāstrādā kaut kas, tev tas nedaudz piemirstas, bet tā, ka tu fana čatā saņem atkal, ka kāds jau tur runā par biļetēm vai izlase redz, ka ir lidostā, tu saproti, nē, mēs vēl turpinām šo basketbola balīti. Vakar pēc spēles devos uz bāru, jo ar šī čata palīdzību es teicu, hei, man obligāti vajag dabūt rokās to cilvēku, kurš bankī nodeva šo izprintēto lielo biļeti. Fani raksta, piedod, mēs vairs neesam arēnas tūlumā, mēs esam tajā un tajā bārā. Protams, mēs ar operatoru Normudu skrējām, lai varētu tikt pie intervijas un parādīt šī cilvēka emocijas. Un tad tur bija gana daudz Latvijas līdzjutēju un arī šīs te prātu vētras pārveidotās, pārdzējotās dziesmas autors Jānis Strauc bija. Viņš teica, mēs gribam vēlreiz nodziedāt ar autoru. Autors arī grib parādīties. Un tad mēs nolēmām, tā kā arī tagad es varu teikt, es esmu līdzautors, jo es teicu, ka tur daudz jau teksti jau vairs nav aktuāli. Tā kā mums bija nedaudz jāpiekoriģēt turpat bārā šis teksts. Tas tika nosūtīts šatiņā un varējām vēlreiz iedziedāt jau jauno versiju. Jā, nu kas ir tas, ko varbūt izdevies aprunāties ar spēlētājiem, jau dažas no intervijām parādījām, bet nu, kas tad bija tas galvenais pamats, kāpēc izdevās varbūt tik pārliecinoši trešajā ceturdaļā 36 punkti gūti, kur arī varbūt bija pamats, ka tik pārliecinoši izdevās uzvarēt Brazīliju, kas iepriekš uzvarēja Kanādu?
Jā, spēlētājos ir, nezinu no kurienes paņemts, bet miers un pārliecība. Tāda Latvijas sportā es neatceros, kad ir redzēta, bet jā, ir spēlētāji, kas arī grūtos brīžos spēja ar vēsu prātu palīdzēt viens otram un cīnīties un ticēt līdz pēdējiem brīdim, ka to var izdarīt. Nu, pret Spāņiem atspēlēt 12 punktu deficītu un beigās izcīnīt uzvaru, vai pret Franciju visu spēli būtu iedzinējos ar pāris punktiem. Un tāpat beigās salauz spēli, Artūrs Kurūts atcerēsimies, kā Nando De Colo pakaitināja, un tas bija viens no atslēgas momentiem. Tā kā mūsē ir tāds ciets rieks, tikmēr es parunāju vakardien arī ar vienu grieķu žurnālistu, lai redzētu tādu skatu no basketbola lielvalsts Grieķijas. Tad viņš teica tā, ka šeit, okay, Klau, Borziņu visi zina, Brāļus Bartānus visi zina, Kurūtsus vairāk vai mazāk zina, kas ir Žagars, kas ir Zoriks. Kas ir vēl visi šie spēlētāji, kas palīdz? Okay, protams, arī Šmitu viņš pieminēja, ka zina, bet tādu Žagaru viņš īpaši izteica. Nezinu, vai kāds no tādas Eiropas vai pasaules basketbola grandiem būtu pagājušajā sezonā sekojis līdz ķēdaiņu Lietuvas komandai, kur spēlēja Artūrs Žagars. Un viņš teica, ka viens no šiem faktoriem varētu būt tas, ka nezināmi spēlētāji kaut kur un tajā, ka Krister Zorik viņš paslavēja, ka viņš kā tāds Spāņu Navarro izskatījies. Neapgūta teritorija kopumā viss šis turnīrs vēsturiskais, vēsturiskā dalība, ceturdaļfināls. Ko no praktiskās puses nozīmē? Dodamies uz Manilu un pretī Vāciju. Kas tavuprāt sagaida Latviju jau Filipīnās? Nu, Vācijas komanda, protams, ļoti gribējās Sloveniju redzēt pretī, lai varētu tikties un atkārtot 2017. Gadu tikai Eiropas čempionāta notikums un atkārtot šoreiz par labu Latvijas. Ja mēs par scenāriju domājam, atcerēsimies 17. Gadā, mēs zaudējām ļoti tādā saistošā, agresīvā un baudāmā spēlē, bet nāks pretī Vācija. Vācija šajā turnīrā rāda lielisku sniegumu vairāk spēlētāju. Tas, kad Denis Šreders ir savā karjeras pīķī, viņi rāda ļoti labu sniegumu par spīti tam, ka vakar tur bija uz soliņa ar treneru neliela saķeršanās, bet tā kā izcīnīt uzvara un sasniegt ceturdaļu fināls, tad es domāju, ka šīs likstas noteikti viņi jau būs piemirsuši un gatavojas. Tā kā par Latvijas sniegumu. Pret atkal mēs varam teikt, ļoti spēcīgs sastāvs vāciešiem tā tālāk. Bet ko mēs teicām pirms Francijas, ko mēs teicām pirms Spānijas, ka tādos līdzjutēji vai kolēģu kuluāros, ka baigi grūti šādiem milžiem ar šādu sastāvu. Nu, to pašu mēs varam teikt arī par Vāciju, bet mūs ir pierādījuši, ka hei, mēs varam uzvarēt. Iedodiet kaut vai Brazīļus pretī Lūdzu un gana pārliecinoši uzvarēt ar 20 punktiem. Katra spēle sākas no jauna. Klasiskais teiciens par apaļo bumbu un rezultāts sāks no 0-0, bet vienu spēli, vienā spēlē viss var notikt un mūsu tas bonus ir tāds, ka mēs esam uz tāda viļņa, mēs baudām, mēs spēlējam joprojām brīvi, neviens mūs negaidīja redzēt labāko astoņu komandu vidū un spēlētāji vienkārši var izbaudīt. Un kā Artūrs Žagars teica, šak, es tis citamāk sapratīšu tikai tad, kad aizbraukšu mājās un tad aptveršu to, kas ir noticies. Tagad jādomā par nākamo spēli un jāiet tālāk. Jā, nu liels, ka arī izdevies parūpēties par Latvijas tēlu, jo ir Indonēzijā Latvijas vārds ir izskanējis plaši un arī iemantot mīlestību, tā kā arī tur tev arī nopelns parādot gan sižetes, gan arī ar Endriju es apzīstinot ar Kristapu Porziņu, tā kā papuldus sociālais darbs ir arī tajā jomā paveikts. Paldies, Reini! Jā, es nezinu, es neesmu skatījies, vai Endro jau ir savācis naudiņu, bet vakar jau bija pār gandrīz pusi no summas nepieciešamās, tā kā forši, ka latvieši piepildīs indonēziešu sapni. Un teikamies no Filipīnām jau, ja? Sapnis turpinās un veiksmīgi lidojam un jau teikamies, jau sezamies jau no Manilas, Filipīnu galvaspilsētas. Trimakasī! Redz, kā Reins jau ir iemācījies un apguvis arī vietējo valodu, bet šorīt, kā jau zinām, Latvijas valstsvienība jau ir devusies uz Manilu, kur 6. septembrī pret Vāciju aizvadīs pasaules kausa ceturdaļfināla. Debijas turnīrā izdevies sasniegt labāko astoņu komandu.